daudz mīļu dziesmu, taču vispersonīgāk, protams, mani skar tās dziesmas, kurām ir izmantoti mani teksti. Pa šiem gadiem es esmu jau diezgan daudz rakstījis tekstus, kas ir īpaši domāti dziesmām, īpaši piemērojoties tam, ko vēlas komponists, kā arī ir tapušas vairākas dziesmas uz jau gataviem maniem dzejoļiem. Un visveiksmīgākā man pagaidām liekas sadarbība ar grupu Sigma, kas arī tagad ir pāris manus dzejoļus izmantojusi dziesmu tekstiem. Un pirmā no šīm dziesmām saucās Dionīs, un tajā ir izmantots dzejolis, ko es sarakstīju jau 2001. Gadā. Tas vēlāk šis dzejolis tika iekļauts krājumā Biespiens ar krējumu. Tas ir dzejolis it kā par attiecībām, it kā par mīlestību, bet nu tāds ar savu it kā dramatisku pieskaņu mazliet. Bet man šis dzejolis pašam tā nemaz ļoti nepatika. Tas nebija starp maniem vismīļākajiem dzejoļiem šajā krājumā. Un tikai tad, kad pienāca 2010. Gads, un tad Jānis Uzoliņš atrada šo dzejoli un komponēja, un tad Sigma to sāka spēlēt kā dziesmu. Un tad es sapratu, ka šis dzejolis visu laiku ir gaidījis, lai viņam ieliek klāt mūziku. Un kopā ar mūziku tas man jau patika daudz labāk. Un tā nu tapa šī Sigmas dziesma, ko viņa vēl tagad dažreiz spēlē koncertos. Un es, protams, ceru, ka taps vēl šādas jaukas dziesmas. Un es redzēšu, kā šie dzejoļi turpina dzīvot tālāk mūzikā.